Gadsimtiem cīņas mākslas ir bijušas apvītas ar noslēpumiem. Slepenas tehnikas un neuzvarami meistari, kuri apgalvoja, ka viņiem piemīt pārdabiskas spējas, kas izveidojuši identitāti ap prasmēm, kuras nav pierādījuši īstā cīņā. Eri! Un kad viņus piespieda pārbaudīt īstā cīņā, rezultāti vienmēr bija vieni un tie paši. Šie ir gandarījuma pilni mirkļi, kad īsti cīnītāji beidzot sakauj viltus meistarus. Ir viltus meistari, un tad ir viltus meistari, kuri dzīvo ilūzijās. Un tad ir Janagi Ryūkens. Šis Japāņu kijai meistars gadu desmitiem veidoja sev reputāciju ap vienu prasmi – nokautēt cilvēkus bez pieskaršanās. Šis vīrietis apgalvoja, ka var nogāzt savus pretiniekus, izmantojot tikai enerģijas viļņus, roku kustības un savus kliedzienus. Un viņa audzēkņi katru reizi krita. Ryūkens šo izrādi bija rīkojis tik ilgi, viņš ļoti pārliecinājās par savu pārākumu bezkontakta cīņās. Viņš izdarīja to, ko saprātīgs krāpnieks nedarītu. Viņš izteica izaicinājumu. 1 miljons Japānas jenu, aptuveni $5000, jebkuram apmācītam cīkstonim, kurš spētu viņu uzvarēt cīņā. Tad parādījās Iwakurago. Īsts cīņas mākslu meistars ar reālu apmācību boksā un džudžitsu, kurš bija vairāk nekā priecīgs pieņemt vieglo naudu. Un tad sāka līdz sitieni. Enerģijas viņa nepienāca. Nokauti nekad nerealizējās. Ryūkens asiņoja uz ringa grīdas, zaudējis $5000. Bez nekā ko parādīt, pēc 10 gadiem ilgas mistiskas pozēšanas. Ķīna ļoti ciena tradicionālās cīņas mākslas. Taiči īpaši tiek uzskatīts par gandrīz svētu. Tāpēc, kad MMA treneris no Pekinas, Sju Xiaoduns, sociālajos tīklos nosauc šo lietu par krāpšanu, visa valsts vērsās pret viņu. Šo arguments bija vienkāršs. Šie it kā meistari pelnīja ar mistiskiem nepierādāmiem apgalvojumiem. Neviens viņus nepārbaudīja. Tāpēc viņš gribēja to mainīt. Veislejs iznāca priekšā, lai atbildētu uz aicinājumu. Pašpasludināts pērkona stila taiču lielmeistars, kurš valsts televīzijā tika atzīts par vienu no labākajiem Ķīnas cīņas meistariem. Vīrietis, kurš apgalvoja, ka spēja izmantot neredzamus spēka laukus, salauzt arbūzu iešpusi, nesabojājot mizu un ar čī līdzsvarot balodu uz plaukstas. Abi cīkstoņi sacentās čendu pagrabā. Beigās tikai viens palika neskarts. Cīņa ilga 20 sekundes, un pērkona meistars asiņoja uz grīdas. Sju stāvēja pār viņu, gandrīz neelsojot.
Vēlējas sakāve nebija tikai beigas, bet arī svarīgs pagrieziena punkts, kas iezīmē jaunas ēras sākumu. Un Sju Sjaoduns vēl nebija beidzis viņa nākamais mērķis. Dins Hao, Wing Chun praktiķis, apgalvoja, ka ir 4. paaudzes Džip Mana pēctecis. Jā, tas pats Džip Mans, Brūsa Lī skolotājs. Dins Hao trenējās pie Wing Chun meistara Yu Chanhua, un viņš devās šajā cīņā ar pilnīgu pārliecību, ka viņa izcelsme viņam dod kaut ko tādu, kam neviens MMA cīnītājs nevar līdzināties. Bet viņš ļoti kļūdījās. Wing Chun tehnikas, kas treniņos šķita elegantas, pazuda brīdī, kad viņš sastapās ar kādu ar reālu pieredzi.我觉得刚才丁老师的表现已经大多看这一拳展现出了很多永生的技法了。那么，啊。Sitieni. Šī viņa nogāza 4 reizes mazāk nekā 2 minūtēs, un tiesnesis apturēja cīņu. Dins attaisnojās, ka pirms cīņas organizatori nebija devuši pietiekami daudz rīsu. Tajā naktī, kad cīnījās Sju un Ding Hao, viņa meistars Yu Chanhua arī piedalījās izaicinājumā. Yu Chanhua bija 3. paaudzes Wing Chun meistars un Džipa Mana pēctecis. Viņam bija Ķīnas Kung Fu asociācijas akreditācija. Viņš mācīja Dinam visu, ko zināja, bet pretinieks bija amatieru bokseris Šuns Čenčens. Pusaudža gados Šuns salauza labo roku. Pēc operācijām viņš vairs nebija tāds pats, tāpēc viņš apguva boksu ar vienu roku. Un Šuns visu cīņu cīnījās ar labo roku aiz muguras. 这一场的切磋战啊，太极选手是没有带。开了，开了。这个泰拳还是拳击？现在的武术来说，像这次比赛之后，我们也会跟李老师，我们会不让踢腿吗？好。换拳，换拳。我们这边要一点时间，2分钟。连续前手。用硬碰硬啊，说成真的话呢，还是带着一个。 Pēc cīņas Juam jautāja, kas nogāja greizi. Viņš teica, ka organizatori viņam nepiedāvāja pietiekami daudz ēdiena. Wing Chun laikam darbojas tikai paēdušiem. Kāds smieklīgs attaisnojums. Zaudējums Sju Sjodunam mazāk nekā 2 minūtēs būtu pietiekama mācība. Bet Din Hao vēl nebija pabeidzis. Viņš kāpa ringā pret MMA cīkstoni Ahu, lai pierādītu, ka viņa Wing Chun ir īsts. 永生大师。刚才大家都看得到，戴的是黑指手套，不是戴的普通的拳套，任何时候都可以用。 自己要小心，因为毕竟这个手套是首先地边很重，连续的地边腿。Ahu viņa nokautēja spērienu pa galvu, izbeidzot cīņu tikai 72 sekundēs. Vēl viens pretinieks. Tas pats rezultāts. 进来 ，ready。Šim Vietnamas kung fu meistaram bija viss. Viņam bija demonstrācijas, sekotāji, reputācija un šovs, lai iespaidotu nezinātājus.
Gadiem ilgi neviens to neapšaubīja. Un pēc šiem video esmu pārliecināts, ka daudzi cilvēki spēs saskatīt atšķirību. Nākamais meistars nebija pilnīgi nepazīstams. Vans Jan Luns sevi dēvēja par tradicionālā kungfu ekspertu, instruktoru, cīņas mākslu aktieri un seno ķīniešu tehniku aizstāvi. Tāds kā Bruce Lee, tikai bez harizmas un bez efektīviem sitieniem. Gadiem ilgi Vans bija kļuvis slavens ar demonstrācijām, akrobātiku, spērieniem gaisā un pārspīlētām pozām. Bet tad viņš vēlējās pāriet nākamajā līmenī. 2023. gada septembrī Vans publiski izaicināja vienu no bīstamākajiem cīkstoņiem pasaulē – Buakavs Bančamiks, taizemiešu iznīcinātājs. Vīrietis, kurš lika kikboksam mainīt noteikumus. Vardarbības mašīna ar tērauda kājām un žilešu asiem elkoņiem. Kas notika, kad šīs pasaules sadūrās? Nejauša komēdija. Vans jau no sākuma skrēja pa apli, spārdīja gaisu un žestikulēja kā filmā. Buakavs viņu vēroja gandrīz apjucis, pat izsmēja viņu. Vans turpināja sist, bet Buakavs to neuztvēra nopietni. Viņš kļuva nopietns un sāk uzbrukt. Viņš ieslēdza viņu klinčā, satvēra aiz kakla un iesita ar ceļgalu korpusā. Vans atkāpās. Viņš sūdzējās, pacēla roku. Tiesnesis centās atsākt cīņu, taču Vans jau uzsāka izrādi. Viņš pieprasīja MMA noteikumus, kliedza un vicināja rokas. Un pat apsūdzēja Buakavu krāpšanā. Nav uzvarētāja, cīņa nepabeigta. Bet cieņa pret Vanu dan beidzās. Buakavs pat nemirkšķināja acis. Viņš sveicināja skatītājus, pasmaidīja un aizgāja. Tikmēr Vans turpināja rīkot improvizētu preses konferenci rinda vidū. Ja kādreiz bija viltus meistars, kurš pelnīja visu, kas notika, tas bija Ma Baoguo. Šis 69 gadus vecais vīrietis apgalvoja, ka ir Huņuēn taiču meistars. Viņš teica, ka viņam ir enerģijas bumba rokā. Tad, 2020. gada maijā, viņš piedalījās īstā turnīrā Šaņdunas provincē. Un viņa pretinieks bija Vans Cinmins, 49 gadus vecs bijušais cīņas mākslas treneris ar reālu cīņu pieredzi. Pirms cīņas, kā ziņots, tiesnesis lūdza Ma izrādīt žēlastību, bet viņš lūdza nepareizajam cilvēkam. Vans Cinmins bija nogāzis 3,5 minūtē. Trešais knockdowns atstāja taiči meistaru guļus uz muguras, bezsamaņā. Bija jāiesaista medicīniskais personāls viņa atmodināšanai. Viņas atdzīvināšana prasīja ilgāk nekā cīņa. Pēc tam, kad viņu 30 sekundēs nokautēja par 20 gadiem jaunāks cīņas māksla entuziasts, Makunga paskaidrojums pēc cīņas iespējams bija pārdrošākais attaisnojums cīņas mākslu krāpniecības vēsturē. Viņš teica, ka pirms cīņas ticis saindēts. Viņš apgalvoja, ka pelnījis uzvaru, taču rokas nekustējās. Tagad jāatzīst tas, kas ir jāatzīst. Viņam ir ideāls izskats. Džons Džungs pats sevi dēvē par Šaulinas kungfu praktiķi, un viņa prezentācija ir nevainojama. Tradicionālie tērpi, dramatiskas pozas, kustības, kas izskatās kā tieši no 80. gadu cīņas mākslu filmas. Viņš ir īsi sakot, viskinematogrāfiskākā persona, ko es redzēju sporta zālē. 是一个假和尚，并不是所谓的少林僧。
Problēma ir tāda, ka izskatīties pēc cīņas mākslinieka un būt par tādu ir divas ļoti atšķirīgas lietas. Un kad Džons Džungs kāpa ringā pret MMA cīkstoni, maskēšanās vairs nestrādāja. A self-proclaimed Shaolin dude, and he's taken on, we just saw this MMA guy. This MMA guy took on the Wing Chun guy, jabs the Shaolin dude in the face. I'm pretty sure he's a fake Shaolin guy's arsenal is taken away, but oh, ow, that hook really hurt. Oof, oof. Body hook. Dude, he's really good at the no gloves, man, because gloves take away from. So, there, he's trying to do. Pozas, kas demonstrācijā šķita spēcīgs, pret īstiem sitieniem nestrādāja. Daži trenējas Instagramam, citi, lai izdzīvotu. Svarīgi ir tikai viena lieta, kad atskan zvans. Bijušais UFC pusvieglā svara cīkstonis Nams Fans, viņš pavadīja parastu dienu Madu akadēmijā Garden Grove, Kalifornijā, kad ienāca Kai Trans. Kais bija 50 gadus vecs Honja kungfu meistars ar plānu. Viņa plānoja ienākt MMA sporta zālē, kļūt par MMA profesionāli, iespaidot Danu Vaitu, iegūt čempiona titulu un kļūt par miljonāru. Viņš gribēja sākt, izaicinot Namu Fanu. Fans ir veterāns, cīnījies UFC, Bellator, Strikeforce un Pancrase. Viņam ir melnās jostas brazīliešu džiu-džitsu, judo, karate un viet kujendao. Viņas kontā ir 12 profesionāls boksa cīņas. Cīņa notika 2 raundus pēc stāvus cīņas noteikumiem, bet beigās tikai viens no viņiem palika kājās, un tas nav tas, ko tu domā. Fans pamazām sagrāva Hai. Viņa nogāza. Ļāva viņam piecelties. Viņa atkal nogāza. Tad pienāca pēdējā kombinācija. Kungfu meistars, kurš ar čempiona sapņiem ienāca ēkā, gulēja uz ringa grīdas. Hai Trans bija izstrādājis plānu, līdz saņēma sitienu pa muti. DKU ir Dienvidkorejiešu cīņas māksla instruktors un YouTube satura veidotājs, kurš ieguva daudz sekotāju, demonstrējot savu cīņas sistēmu. Warfare Combat System, Taekwondo, Jeet Kune Do, Judo. Viss sajaukts tajā, ko viņš sauca par brīvo kustību cīņā. Viņa video ir iespaidīgi, un viņa pārliecība bija milzīga. – 2022. gadā viņš paziņoja, ka cīnīsies pret Maniju Pacquiao. Ne pret jebkuru Pacquiao, pret Pacquiao, kuram ir profesionālais rekords – 62 uzvaras 72 cīņās. Pret Pacquiao, kurš bija čempions 8 svara kategorijās. Pret vīru, kuru daudz uzskata par vienu no visu laiku labākajiem bokseriem. Cīņa bija 6 raundu paraugu demonstrējums, kurā Jū svēra 79 kg, par 13 kg vairāk nekā Pacquiao. Taču tas viņam neko nepalīdzēja. Regardless of the size advantage, Manny Pacquiao will turn 44 on December 7th. No, he's not the same age he was before, so... Pasaule redzēja visu DKU cīņas mākslas filozofijas tēzi. Sastapās ar vienu no boksa vēsturē ātrākajiem un precīzākajiem roku pāriem. Happy holidays to all of you and your family. Has picked up the pace as you pointed out, Sanisa. Laps there. Warfare cīņas sistēma nespēja pretoties Pacquiao džebam. Filozofiskā kustību brīvība līdzinājās atkāpšanai un izdzīvošanai, kad Pac-Man sāka sistienus.
Trying to prolongate some time. You was moments away from being stopped by Alexa. Manny has him in circles. That is hilarious. Well, DK's got to do something, and he's getting. And now Manny Pacquiao going right after DKU. DKU can barely. There's a right ball by a left, driving DKU. Oh my God! DKU on a shot from Manny. Pacquiao uzvarēja ar vienbalsīgu tiesnešu lēmumu, to izdarot graujoši precīzi. Plaisu starp YouTube cīņas mākslinieku un īstu leģendu nevar aizpildīt ar sistēmu. Smieklīgākie šarlatāni ir bez pieskāriera stila pārstāvji. Tie, kas apgalvo, ka var apturēt uzbrukums vai nokautēt nepieskaroties cilvēkam. Šis it kā meistars nolēma demonstrēt savu spēku kāda šķietam karavīra priekšā. Izrāda sākās ar viņa tēloto pārliecību. Viņš lūdza karavīram sist viņu, apgalvojot, ka var novērst uzbrukumus ar tīru enerģiju. Viņš nodevīgi iesita karavīram un pasmaidīja, it kā būtu kaut ko pierādījis. Bet otrajā mēģinājumā realitāte ietriecās kā vilciens. Viltvārdis Abdullis gribēja mēģināt vēlreiz. Un šoreiz viņš saņēma īstu sitienu lietu, beidzot pazemots visu priekšā. Tajā dienā viņš atklāja, ka dūres tiešām sāp. Vai tas būtu Japāņu meistars, kas uzliek $5000 uz enerģijas viļņiem? Vai liels tai chi meistars, kurš apgalvo, ka viņam ir neredzams spēks? Vai Wing Chun praktiķis, kurš savā sakāvē vaino zupas porcijas? Mācība vienmēr ir viena un tā pati.